Tagad es pa vienam aicināšu skatuves šo diskusijas dalībniekus, un, lai nav nekādi pārpratumi par secību, kā mēs viņus aicināsim uz skatuves, viņi tiks aicināti alfabētiskā secībā pēc vārdiem. Tā kā viss godīgi, ar kādu vārdu viņš ir iedots, tā mēs nāksim uz skatuves. Pēc pirmos skatuves aicinām Andris Ameriks no Saskaņa, gods kalpot Rīgai. Sākam, jūs varat izvēlēties, jūs varat pa vidu, malā, kā jūtaties? Pie mikrofona redzēt jau tāds viltīgs gājiens, bet nu viņš izmantoja, ka viņam vārds ir Andris. Nākamo Armands Krauzi, Zaļo un Zemnieku savienība. Pagaidām viltīgi viņi izvēlās tās vietas. Viss ir labi, jā? Būs īstā vieta? Ok, labi. Atis Zakatistovs, partija KPVLV. Pagaidām visi vienu pusi ieņem. Baiba Broka, Nacionālā apvienība TBLNNK. Diāna Novicka no Sirds Latvijai. Juris Jureš, Jauno konservatīvā partija. Mārtiņš Bondars, Latvijas reģiona apvienība, Latvijas attīstībai. Staņislavs Bukains, Eiroskeptiķu rīcības partija. Un Vilnis Ķirsis, partija vienotība. Un tagad es uz skatuves pie tribīnes aicināšu ieņemt vietu šīs debates vadītājam, politologu Ivaru Ijabu, Latvijas Universitātes asociēts profesors fonda atvērtai sabiedrībai, dots valdes priekšsādātājs. Lūdzu vārds Ivaram. Paldies. Esiet sveicināti. Prieks jūs visus redzēt Purvciemā. Pēc tā, ko jūs tikko kā vērojāt, jums droši vien vajadzēja arī izdarīt kaut kādus secinājumus par iespējamām koalīcijām nākamajā Rīgas domas sasaukumā, kā tad tie cilvēki sēdās. Padomājiet mazliet par to, ko tas te tagad nozīmēja, bet lai nevilktu garumā, mans priekšlikums būtu ieskrējienam dot katram no kandidātiem sākot... Sāksim šoreiz iesim pretpulksteņu rādītāju, pēc citās reizēs citos virzienos. Dosim 3 minūtes laika pastāstīt par to, kāda Rīga būs pēc 4 gadiem, ja viņš vai viņa tiešām kļūs par Rīgas domas priekšsēdētāju, vienkārši sakot, birģermeisteru. Ķirškungs, sāksim ar jums. Uz galda ir mikrofoni, jūs viņus kaut kā lūdzu esiet lūdzu devīgi attiecībā uz saviem blakus sēdētājiem. Un 3 minūtes ir aizgājušas. To, ko uzrāda pētījumi dažādi, tad Rīgai, protams, ir vesela virkne tādas pamatlietas, kas ir jāizdara un salīdzinājumā, teiksim, ar Tallinu un Viļņu. Faktiski ir ļoti daudz mājasdarbi jāizdara. Un tā būtu viena sadaļa, bet es šodien negribētu tik daudz stāstīt par šīm bāzes lietām, cik vairāk tomēr par šo vīziju. Un mēs Rīgu redzam kā tādu 21. Gadsimta modernu metropoli, kurā notiek daudz dažādu pasākumu, kuras ekonomika ir vairāk balstīta uz zināšanām, uz tādu pakalpojumiem starptautiskiem, uz inovatīviem produktiem un tā tālāk. Lai to sasniegtu, protams, ir vajadzīgi cilvēki. Mēs redzam, ka no Rīgas cilvēki, diemžēl, brauc prom dažādu iemeslu dēļ, brauc prom arī, protams, no Latvijas, bet ir novērojams, ka tomēr, ja mēs skatāmies pie Rīgu, tur šis cilvēku skaits pieaug. Kas būtu jādara? Mēs iepriekšējās dienās esam dzirdējuši, ka, piemēram, ir problēmas jau atrast medmāsiņas un dažādu citu medicīnas personālu un tā tālāk. Lai Rīga uzplaukt, ir vajadzīgi cilvēki. Tas, kā mēs redzam, kā panākt, kā šos cilvēkus piesaistīt Rīgai, es Rīgu redzētu tādu kā Bostonu, kur pilsēta, pa vidu ir upe, vienā upes krastā notiek ikdienas lietas, bet otrā ir studentu pilsētiņa. Un Rīgā Pārdaugava tieši veidojās par šādu studentu pilsētiņu, proti tur esošās universitātes grib veidot kopīgu kampusu,
kas varētu piesaistīt Rīgai ļoti daudz tieši jauniešus, kas mācās. Ja šobrīd tie ir aptuveni 5000, nedaudz vairāk, tad viņu ambīcija ir panākt, lai Rīgā mācītos ik gadu aptuveni 20000 jauniešu. Ko tas mums dotu? Tas dotu pirmkārt starptautisku vidi, tas dotu iespēju piesaistīt labākās idejas, kuras varētu pēc tam arī pārkonvertēt kādos produktos. Tāpatās tā ir iespēja arī paņemt darba spēku gudrāko, kurš faktiski nebūs kaut kur ļoti jāvelina, bet viņš pats atbrauks. Tā kā es teiktu, ka Rīga inovāciju pilsēta ar startupiem daudziem, bet kā šīs idejas piesaistīt veids ir tieši caur šiem studentiem. Paldies, Ķirškungs. Jūs mīlat risku. Jūs atbraucat uz Purciem un stāstat par to, kas būs Torņakalnā. Jūs mīlat risku. Paldies jums. Amerikungs, jūs 3 minūtes. Labdien, visi klātesošie. Ziniet, es stundu atpakaļ biju Ķengargā, kas arī ir netālu no Purciem. Un Ķengaraga dīķī, mazjumpravs muižā, mēs ielaidām 500 karpas tai dīķītī. Un 3 gadus atpakaļ tā vieta bija galīgi piegružota. Un galīgi, pilnīgi nekas tur neliecināja par to, ka tur ir viens riktīgs kultūras piemineklis. Tie bija Rīgas vārti, mazjumpravs muiža, kad kādreiz vēsturē par Daugavu kuģoja dažādas laivas un plosti. Un šodien tā vieta ir savest kārtībā. Un tā ir tā Daugavas promenāde, ko šodien ļoti, ļoti daudz cilvēku bija. Un ko es gribu teikt to vīziju? Solīt pa solītim, pa nelielam solītim, bet mēs savu Rīgu sakārtosim. Savedīsim kārtībā gan vēstures pieminekļus, gan arī tās vietas, kas agrāk varbūt bija pilnīgi atšķirīgi lietojumi, kā piemēram Lucavas sala, kur agrāk bija mazdārziņa, vai piemēram Pļauniekos šī bērzu birs, kas kādreiz bija piegružot teritoriju, šodien ir parks. Man vīzija, ka Rīga būs sakārtotāka, daudz sakārtotāka, nekā viņi ir šobrīd, tas ir viens. Otrs, man vīzija, ka pēc 4 gadiem Rīga būs daudz draudzīgāka. Rīgā dzīvo dažādu tautību cilvēki – latvieši, krievi, ebreji, baltkrievi, ukraiņi. Un Rīga ir daudz nacionālas kultūras pilsēta. Viņa ir mūsu valsts galvaspilsēta, bet šajā galvaspilsētā dzīvo dažādi cilvēki. Un šīs kultūras aktivitātes, šī kultūras atbalsts ir lielā mērā arī šīs pozitīvās domāšanas pamats. Trešais, ko es gribētu teikt, Rīgas siluetā jau daudzus gadus ir, gadu simtus, kā Rīgas siluets ir baznīcas toriņi. Un šie baznīcas toriņi arī veido šo gan to Luter ticības ienākšanu Rīgā, gan arī šo kristīgo vērtību novērtēšanu. Un es domāju, ka mēs visi cienīsim gan savus pilsētas vēsturi, gan savus valsts vēsturi, kopsim viņu, attīstīsim. Jā, un bez šaubām arī attīstīsim visu to, ko mēs esam šobrīd darījuši. Dažas sociālās programmas, bērndārzu un skolu remontus, attīstīsim sabiedrisko transportu, domāju, pēc 4 gadiem tikai zemās grīdas, tramvajas, staigās par Rīgu, bet tai pašā laikā mēs būsim draudzīgi pilsēti, kas šodien ir ļoti, ļoti svarīgi. Viņi nebūs antagoniski krievi pret latviešiem vai latvieši pret krieviem. Tā būs kopīga viena pilsēta. Paldies! Paldies! Tas ir interesanti, ka jūs pieminējāt karpas kopā ar vēstures pieminekļiem. Zinot, ka karpas dzīvo kāds 200-300 gadus, tā ka iespējams, ka tās, kuras jūs tur ielaidāt šodien, pašas kļūs par vēstures pieminekļiem pēc kāda mirkļa. Pārēsim Brokskundes pie jums, jūs 3 minūtes. Jā, labdien. Mēs redzam, ka Rīga ir iespēja kļūt par ērtu, drošu, ģimenēm draudzīgu pilsētu, kur ir radošo inovāciju jaunu uzņēmumu centrs vismaz Baltijā sākotnēji. Mēs redzam, ka Rīga ir pilsēta, kurā godā un cieņā ir jātur Latvijas kultūra, un ikvienos svētkos ir pamats lepoties ar Latvijas izcilībām, gan mākslā, gan mūzikā. Mēs gribam veidot Rīgas vidi tādu, lai tā ir sportiska, uz aktīvu dzīvesveidu vilinoša pilsēta. Ja mēs runājam tieši par šīs apkaimes iedzīvotājiem, Purciem un Pļauniekiem, tu tiekoties ar vairākiem iedzīvotājiem, tas, ko vajadzētu jūs rajonā, ir jauna mūzikas un mākslas skola.
Jo patreizējā brīdī diezgan grūti no šejienes ir nokļūt uz tām, kas atrodas centrā. Un tātad viena vienota purciem un pļauniekiem mūzikas un mākslas skola būtu tas, kas tiešām noderētu. Tieši sakopti pagalmi, tās ir atrisinātas. Mēs redzam, ka ir jāatrisina sadarbībā ar valdību un parlamentu jautājums par piespiedu zemes nomas attiecības sakārtošanu, jo mēs jau esam sākuši to risināt. Un šī joprojām absurdā situācija, kad nu, visas valsts kļūdīgas zemes reformas dēļ ir jāmaksā dzīvokļu īpašniekiem, tas īsti nav pareizi, tas būtu atrisināms jautājums. Un, Mēs, protams, esam par to, ka Rīga ir studentiem draudzīga pilsēta, jo visas lielās augstskolas atrodas Rīgā. Ne tikai Latvijas, bet arī ārzemju studenti vismaz 5 gadus pavada Rīgā, tās ir viņu mājas. Un mēs gribam, lai ne tikai seniori, ne tikai pensionāri jūtās droši un labi Rīgas pilsētā, bet arī jaunā paudze redz cerību un iespēju, ka pilsēta sapratīs, atbalstīs, dos iespēju uzsākt savu uzņēmēju darbību. Tāpat mēs redzam, ka pilsēta ir ārkārtīgi liela iespēja sadarboties ar Latvijas zinātni, jo visi lielākie zinātniski pētnieciskie institūti, kuri šobrīd daudz savas idejas pārdot uz ārzemēm, varētu tikpat veiksmīgi kalpot arī mūsu pilsētas izaugsmei. Tā kā tie galvenie virzieni, par ko es redzu, ka tā ir pieejama veselības aprūpe, īslaicīgās sociālās aprūpes gults, un ka pilsēta ir atsaucīga tām ģimenēm, kuras nonāk grūtībās. Un te īpaši jārunā par tām ģimenēm, kuras ir viena vecāku ģimenes, te ir visbiežāk tā ir māmiņa viena ar 2 vai 3 bērniem, kuras prasītu īpašu rūpi un attieksmi. Paldies jums, Brokskundze, tā skaitā par laika taupīšanu. Pārējām pie Krauziskunga. Labrīt! Mūsu vīzija par Rīgu izriet no mūsu saukļa par zaļu un pārtikušu Rīgu. Un varbūt sākšu es tieši ar purciem, jo šī vieta, kas ir ļoti tuvu manam bērnības rajonam, es pats esmu audzis pie Grīziņkalna, un Grīziņkalns ir diezgan zaļa vieta, tur ko Vārnu iela, tā kā mēs. Bet tajā laikā man šis likās tāds kaut kas tāls. Tas ir pār dzelzceļam, tas ir prom, tur jaunas mājas, kastīti pie kastītes, un nekas tur tāds zaļš nebija. Nu, šobrīd mēs sēžam zaļā skvērā, par laimi zaļā. Jo tas, ko mēs noteikti saredzam, ka šādas iekšpagalmas, kas ir zaļi, un zaļās teritorijas Rīgā nedrīkst samazināties. Nedrīkst arī to pieļaut, kā tepat Purciemā ir atsevišķi iekšpagalma, kur es iebraucu un skatos, tur vairs nav šī zaļā zona, tur ir iebūvēts kaut kāds projekts. Un faktiski tiek samazināta dzīves telpa Rīgas iedzīvotājiem. Tātad mēs to nepieļausim, mēs arī šo zaļo virzienu noteikti ieturēsim un vairāk apstādījumu, vairāk koku un vairāk zaļumu Rīgā. Attiecībā uz to otro pārtikušu. Tas, protams, sākās no pašas Rīgas domas, no tā, kā viņi piesaista investīcijas, kā viņi veido industriālos parks un palīdz uzņēmējiem radīt darbvietas, jo to var darīt, un šobrīd tas notiek tā, nu, faktiski ļoti vāji. Bet otra lieta, kas mums liekas ļoti svarīga, lai būtu apmierināti iedzīvotāji. Un te nu mēs redzam, ka esošos pakalpojumus, ko sniedz Rīgas doma, nam pārvaldnieks un kaut vai arī Rīgas satiksim, nu šinī gadījumā tie strādājošie nav apmierināti. Un ja nav apmierināti strādājošie, nav apmierināti iedzīvotāji. Un mūsu vēlme ir, lai ir gan apmierināti strādājošie, kur sniedz kvalitatīvus pakalpojumus mūsu iedzīvotājiem, kuri tālāk var ļoti ērti un efektīvi saņemt nu, kaut vai vienkārši viselementārāko santehniķu vai jumiķu pakalpojumu, kas ir izdarīts. Ja. Un tad liekot to visu kopā, liekot gan šo zaļo vīziju, kas ir daudz plašāk, ko es varbūt neizstāstīju, kas ir to, lai Rīgā nebraukt iekšā autotransports, lai tiešām viņš paliktu Rīgas pievārtē, un lai Rīgas centrs un šīs zonas būtu vairāk pieejams gājējiem, gan arī to, ka mēs noteikti attīstīsim šos industriālos parkus, kur ne tikai dosim iespēju kaut ko uzbūvēt konkrētā vietā, bet jau sagatavosim pat gatavas industriālās ēkas, kur var nākt iekšā uzņēmēji attīstīt savus uzņēmumus. Un tā tas notiek daudzās citās pilsētās Latvijā, un tā būs arī Rīgā. Paldies, Krauzes kungs. Zakatis tev, kungs. Aplausus Krauzes kungam kārtīgi, es gribētu dzirdēt. Vai... Labdien. Jūs dzirdējāt, ka tikko Amerika kungs un pie varas esošie jums ir stāstījuši par betonu, par jaunām megabūvēm un pat karpas ir pieminētas. Tas, kas tur ir aizmirsies cilvēks.
Un tas, ko mēs, gatavojot savu programmu, runājot ar cilvēkiem, esam sapratuši, ka cilvēkos šobrīd ir iekšā tāds diezgan dīvains un bēdīgs sajūtu emociju kokteils. Cilvēkos ir izmisums, un tas izmisums saistās ar regulārajiem maksājumiem, komunālajiem maksājumiem, nekustāmā īpašuma nodoklis. Kad viss santīmi ir saskaitīti, tad pēkšņi atnāk jauns rēķins. Cilvēkos ir iekšā dusmas, jo tas, ko viņi redz, kā tiek izsaimniekota nauda. Viņi redz, ka naudu vienmēr dabūja vieni un tie paši, un bešā paliek vienkāršie nodokļu maksātāji. Cilvēkiem ir apjukums, jo tas, ko viņi nesaprot, ko no viņiem sagaida. Ja kādam ir ideja, bez starpniekiem to ideju nevar realizēt. Un visbeidzot, cilvēkos, tas, ko mēs esam redzējuši, ir nolemtības sajūta. Un tā nolemtības sajūta ir, ka no viņiem nekas nav atkarīgs. Vienkārši bum, un parādās kapu tramvajs. Vienkārši bum, un pēkšņi jauns megaprojekts ir viņu priekšā. Un tas, ko mēs gribam redzēt pēc 4 gadiem, un mūsu programma ir sastādīta, lai mainītu šo emociju buķeti, lai nodokļu maksātāji justos kā brīvi cilvēki brīvā zemē. Ko tas nozīmē? Pēc 4 gadiem mēs gribam, lai cilvēku nolemtību maina sapratne par to, kas viņiem jādara, lai mainītu savu vidi. Lai to izdarītu, mēs ieviesīsim jaunu komunikācijas standartu. Tas nozīmē, ka cilvēkiem būs skaidri noteikumi, ja viņi vēlas mainīt savu apkārtni, kādā veidā tas tiks izdarīts. Es ceru, ka pēc 4 gadiem mēs redzēsim mazāku apjukumu. Ja kādam ir biznesa ideja, tad viņam ir ar vienkāršiem procesiem un bez starpniekiem jābūt spējīgam šo ideju īstenot. Es ceru, ka mēs redzēsim mazāk dusmīgus cilvēkus, jo ir nepieciešams pārveidot pašvaldību kapitāla sabiedrības. Pašvaldību kapitāla sabiedrības šobrīd grib pelnīt, un viņi pelna uz nodokļu maksātāju rēķina. Tā peļņas kāre būtu jāizdzen no tās pašvaldību kapitāla sabiedrībām laukām. Un to var izdarīt, jo Eiropas Savienība ir izveidojusi tā saucamo vertikālās sadarbības doktrīnu, kas nozīmē, ka kapitāla sabiedrībām par peļņu nebūtu jādomā. Un visbeidzot, tā emocija, kas ir izmisums, es ceru, ka cilvēkiem būs mazāka, un tas to var panākt, domājot par jaunām darba vietām. Paldies. Paldies. Zakatis tev, kungam, aplausus lūdzu. Novickas kundze, vārds jums. Sveicināti rīdzinieki. Es gan jūs sejās neredzu dusmas. Katru rītu braucot, piemēram... Tas vēl tikai nāks. Katru rītu braucot uz darbu, cilvēki brauc un domā par to, kā lai viņam nopelnītu. Katru rītu viņi steidzās uz pieturam, lai varētu nopirkt biļeti, un tik līdz darbam, vai šī biļeta maksā adekvāti. Tāpēc mēs, partija no sirds Latvijai, iestājāmies par to, lai tieši strādājošie rīdzinieki varētu saņemt atlaidi 50% uz mēnešu biļetēm. Mēs ļoti rūpējamies par mūsu māmiņām ar bērniem, par tētiem ar bērniem. Vai jūs ziniet, miļie politiķi, ko nozīmē, ka tev zvana darba devējs un prasa, tu būsi darbā? Un māma atbild, es nezinu, jo es nezinu, vai es tikšu uz bērnu dārzu, respektīvi bērns, vai tiks uz bērnu dārzu vai nē. Tāpēc steidzīgi politiķi ir jāsāk strādāt pie tā, lai pašvaldības bērnu dārzi un privātie bērnu dārzi sēdētu kopā pie galda, izveidot vienotu uzņemšanas sistēmu bērnu dārzos, un tad mammas un tēti ir droši par to, ka viņi atgriežas darba tirgu, un viņiem ir bērni, kuri iet uz bērnu dārziem, kur lieliska apmācība un kur lieliski pedagogi, kas man ir svarīgi, lai Purvciemā, kur es esmu pavadījusi bērnību, jo šeit mani vecvācāki ir dzīvojuši, es atceros Minsku. Vai jūs atceraties tos laikus, kad tu neesi samaksājis par pirkumu, tavs vārds ir uz tablo, un tas ir kauns. Un es gribētu, lai mūsu politiķiem būtu kauns, ja viņi zog. Un lai ir tāds tablo, kur ir uzrakstīts, ka es esmu zadzis, un cilvēki par to zina.
Un es, protams, ļoti gribu, lai mūsu cilvēki ir uz ielām, lai uz ielām nav meža cūkas un lai par to neraksta sociālajos tīklos. Un es aicinu visus 3. jūnijā doties uz vēlēšanu iecirkņiem un obligāti izdarīt savu izvēli par pozitīvu Rīgu, par Rīgu, ar kuru lepoties, par Rīgu, kur jūs gribat ne tikai dzīvot, bet strādāt un mācīties, par to, lai nav jāved bērni uz centru, un starp citu Baibas kundze, līdz centram šeit nokļūt 20 minūtes, nav nekāda sarežģīta. Ja? Bet mums ir svarīgi, lai apkaimes attīstās un lai šādi sarunu festivāli vieno cilvēkus, neatkarīgi no tā, kurai politiskai partijai viņi pieder. Es aicinu, nāciet 3. jūnijā, balsojiet par Rīgu ar jaunu redzējumu. Paldies! Man diemžēl, kā moderatoram, nav nekāda bombonga, bet es labprāt iedotu jums bombongu, tāpēc, ka jūs paslavinējat ne tikai sevi, bet arī festivāla organizētājs. Tas mums kaut kā tā uzreiz tā drusciņ nomierina sirdi. Jā, Jureškungs, jūs 3 minūtes. Labdien! Pirmkārt, gribēju pateikt milzīgu lielu paldies visiem klātesošajiem, kuri šajā skaistajā brīnišķīgajā dienā ir izvēlējušies kopā būt ar mums, ar pasākumu organizētājiem, ar pārējiem interesentiem, bet tad pie lietas ķeroties klāt, jāatzīst, un droši vien, ka visi jūs man piekritīsiet, ka viss tas, kas līdz šim izskanēja, tas viss brīnišķīgi ir. Man arī ir grūti tam visam nepiekrist, bet rodas vienkārši loģisks jautājums, kāpēc tas viss jau nav sen iepriekš jau izdarīts. Kāpēc ir tā, ka Rīga, kas ir faktiski geogrāfiski izvietot tā, ka mēs varētu būt ne tikai Baltijas, mēs varētu būt Ziemeļ-Eiropas galvaspilsēta. Kāpēc Rīga ir pilsēta, no kuras bēg iedzīvotāji, kāpēc bēg uzņēmēji? Un patiesībā atbilde ir viena. To visu, ko runāja iepriekšējie, nebūs iespējams sasniegt, ja netiks mainīta vide. Netiks mainīta vide, kurā tiek pieņemti lēmumi, netiks mainīta attieksme pret cilvēkiem, kad nebūs situācija, ka cilvēks vienkārši ignorē un viņu viedokli neņem vērā. Un tas, kā mēs to redzam, kā var attīstīt, mēs uzskatām, ka var mainīt tikai tad, ja ir godīga, atklāta un caurspīdīga gan lēmumu pieņemšana, gan rīcība, gan arī katru reizi, kad tiek pieņemti strateģiski svarīgi lēmumi, tiek iesaistīti cilvēki. Un cilvēki šeit ir pats svarīgākais. Un mēs, jaunā konservatīvā partija, jau ilgu laiku savu konkrēto darbību un savus mērķus izvirzam nevis izejot no biedru ierosinājumiem, bet gan regulāri katru nedēļu visā Latvijā mēs organizējam ideju brokastis. Uz ideju brokastī mēs aicinām cilvēkus, lai iesaistās, cilvēki nāk, apmeklē, dalās ar savām idejām. Es varu pateikt pēc savas personīgās pieredzes, ka tādu pozitīvismu, ar kādu nāk saskarties pēc šīm ideju brokastīm, kur cilvēki ir faktiski viens otru uzlādējuši ar enerģiju, ar šo perfekto domapmaiņu, kāda ir šajā visā pasaukumā notikusi. Tā kā mēs uzskatām tā, ka tikai ja būs godīga, bez korupcijas, bez atpakaļ maksājumiem balstītā uzņēmēja darbība, tikai tad varēs sasniegt visu to, ko iepriekšējie teica, un visdrīzākais, ko teiks arī turpmākie. Paldies, esiet lūdzu visi apzinīgi, neesiet vienaldzīgi, un 3. jūnijā visus vēlēšanu iecirkņiem. Paldies jums! Paldies! Tur, kad man liekas, jums nav īsta taisnība, ka neviens cits negrib mainīt vidi. Man liekas, ka Krauzes kungs arī gribēja mainīt vidi. Kaut kādu mirkli atpakaļ. Bondarkungs jums. labrīt visiem šeit, labrīt visiem pie televīzijas ekrāniem, ja faktiski sociālo mediju ekrāniem. Man jāsaka pirmkārt paldies Amerikungam. Viņš ļoti simboliski sāk šo rītu stāstot par karpām. Un es gribētu jums teikt tā. Pēc 4 gadiem es Rīgu redzu tādu, kur ir ne tikai karpas, bet arī kāda līdaks starp tām karpām. Jo citādāk tās līdaks
faktiski citādāk tās karps aptaukosies bez tām līdakām. Un cerams, ka Rīgas pārvaldībā būs kāda līdaka arī pēc 4 gadiem. Bet arī simboliski ir tas, ka organizētāja lampa to sāk šo pasākumu noorganizēja tieši šeit, šajā pagalmā, kurā pēc 4 gadiem ir jābūt soliņiem, ir jābūt bērnu laukumam, ir jābūt sporta laukumam, ir jābūt vietai, kur izvest savu četkājaino draugu ārā. Par nožēlu šobrīd nav, bet pēc 4 gadiem būs. Visbeidzot, ja mēs runājam par šo apkaimi, tad Rīgas nama pārvaldnieks pēc 4 gadiem būs normāla pašvaldības iestādi, jeb institūcija uzņēmums, kurš sniedz pakalpojumu, nevis ir šobrīd uzņēmums ar kriminālu piesitienu. Ja mēs pārvietojamies no apkaimes tālāk uz darba vietām, uz centru, uz citām pilsētas vietām, tad, protams, pēc 4 gadiem sāksies rekonstrukcija lielākajām Rīgas ielām, un to Rīgas ielas nav piedzīvojušas jau vairākas gadus. Netiks nomainīts tikai virskārta, jeb asfalts, bet arī visa pazeme, kas tur ir, sākot kanalizācija, ūdens, siltumapgāde un tā tālāk un joprojām. Bez tam Purciems pļavinieki, Ziepniekkalns piedzīvos to, ka būs uzsākusies tramvaja līnijas būvniecība, kas atļaus pirmkārt ātrāk un ērtāk nokļūt Rīgas centrā, otrkārt samazinās piesārņojumu un ilgtermiņā tas ir lētākais pārvietošanās veids. Visbeidzot, pēc 4 gadiem atgriezīsies mājās pirmie rīdzinieki, kur būs iestājušies pasaules labākajās universitātēs un sāks dzīvot un strādāt Rīgā, atnesot Rīgai nepieciešamās zināšanas un nepieciešamos kontaktus. Un Rīga sāks elpot citu dzīvi. Kā arī Rīgā būs tādas ārpusklases aktivitātes, jeb pēcskolas aktivitātes bērniem, ka viņiem nevajadzēs tā kā pie veikala Mīnska vazāties pēc skolas starp lombardiem un nočņikiem, bet viņi varēs iegūt citas prasmes, citas iemaņas, kuras noderēs tālākā dzīvē. Tā kā pēc 4 gadiem Rīga būs citādāk. Gan ar līdaku dīķī, gan ar, protams, jaunām saremontētām ielām un tramvaja izbūves uzsākšanu šai te reģionā un ne tikai. Kā arī, protams, izglītības iespējas, kuras mēs piedāvāsim. Paldies. Paldies, Vandarkungs. Tā, Bukaina kungs ir, es saprotu, ka iecerējis mums performanci. Droši, uz priekšu. Здравствуйте, жители Пурцемса, лабден. Давай, ka nevajag, jā? Mēs šitā neesam vienojušies. Jūs atrodaties Latvijā, runājiet latviski, jūs sapratīs, ticiet man, jūs sapratīs, ja jūs runāsiet latviski. Labien runāsim latviski, ceru, ka visi krievi sapratīs, tāpēc, ka tiešām ļoti forši arī jūs pateicat, kaut šeit iesēdenēs visi trīs, un pagājušu redzi, es uzdevinēju Amerikam tas roku dzelžas, un, diemžēl, viņam nepietika smadzenes tas paņemt, lai, es nepirktu jaunus. Un internete bija joks, ka no roku dzelžam var uzstādīt mierīgi ciparu 20%. Ne visi saprati, 20% tas ir mazākais atkāds, ko ņem tas kungs. Ļoti divaini, ka šeit blaku seš visi trīs. Un man jautājums būs gan jums, gan jūs. Jūs nemoderējat, jūs pastāstījat, kāda būs Rīga pēc... Es pastāstīšu, jā. Bet uzreiz, jā. Par Amerikas smadzenēm no sākuma atbildēs viņš pats, jā. Labi. Un tikai tā jautājums, ritoriskis, kāpēc jūs tikai... Ne, pagaidiet, jautājumu sesija būs pēc tam. Davai, kad pastāstiet par Rīgu, pēc tam būs jautājumi. Jūs varēsiet ar Ameriku parunāties, tai skaitā arī publiski, ja? Labi, tagad... cilvēkiem vienkārši paietuši, kāpēc būtu tas divi... Kāpēc viņi sāka kritizēt saskaņas centru tikai 2 mēnešus pirms vēlēšanas, bet visu pārējo laiku viņi tā mierīgi sēdē opozīcija un klusē, tāpat kā saskaņieša saima. Un kad reāli baiba broka un viņas draugi sāka stāstīt, ka jūs esat ruskaja voša, un tas bija vakardienas ziņas, un es varu apgalvot derēt uz jebkuru naudu, ka saskaņieši nekura gadījumu tās viņus neuzsauc uz kaut kādu komisiju, lai viņi atbildē, kāpēc Krievija ir voša. Ja?
Un tāpēc es domāju, ka vajag dot ceļu jaunai varai, kur ir normālās sievietes, un es paņemu šeit 5 ziedus, un es gribu uz 9 dienai. Tāpēc, ka viņi reāli runā normālās lietas. Bet tāpēc, ka mēs, euroskeptiķi, jau uzdevinājam Zarku Nacionālajā apvienībā, jums pietiks arī ar 2, ja? Lūdzu. Un nav pareizi runāt par to, ka euroskeptiķi ir jauna partija, un ka šitie visi. Mēs esam no 98. gada, un mēs no 98. gada stāstījām, ka nevajag list eirosuda. Būs grūti visiem parastiem cilvēkiem, nu, protams, nevis šitiem. Un tāpēc lielā mērā mūsu ekonomisti izritinē, ka mēs varam uztaisīt bezmaksas sabiedrisko transportu, vienkārši tās radiniekus nevajag, ja? Nu, tāpēc, ka Ušakovam 75 tūkstoši gada alga, bet iznāca, ka Brokai 135, tas vispār divaini bija, ja? Un mēs vēl esam ruskajā voša. Un tagad bezmaksas sabiedriskais transports visiem, tāpat turistiem. Pēc tam Rīgas pilnais audits par pēdējiem 8 gadiem, tas ir tas, ko bija vajadzīgs darīt gan vienotībai, gan nācikiem, pseidonācikiem. Tāpēc, ka īsti nacionalisti ir tikai mums, euroskeptikus, jo viņi ir tikai par to, lai atgriežas lāds, lai mēs izietu no Eiropas Savienības un no NATO. Un ja mēs nemaksāsim 2% NATO, tas pietiks, lai katrs jūsu bērns dabūja bezmaksas augstākā izglītību. Latvijā, protams. Tā kā 3. jūnija lūdzu balsot par euroskeptikiem, jo mūs jau pieradījām 1,5 gadu laika ar saviem video reportāžiem, un tikai mēs cīnāmies ar bankiem, ar tiesu izpildītēm, un ar to visu, ko vajadzēja sen jau darīt, gan šitiem visiem politiem, gan žurnalistiem. Paldies. Ok, paldies. Tagad darīsim sekojoši. Mēs uzdosim viens otram jautājumus, kā jau te Bukaina kungs mēģināja to uzsākt. Bet darīsim sekojošo. Es saprotu, ka visiem šeit klātesošajiem ir šis tas, ko pateikt par pašreizējo Rīgas domas vadību. Es nezinu, vai tā ir zīme kaut kam, bet vai nē. Bet, tas ir acīm redzot Zakatīs, tev kungs jūs pakausis izstaro kaut kādu tādu priekšvēlēšanu radiāciju, ka tur pat lauru koki krīt. Cidēvēniem sakot, mēs pārējām pie jautājumu un atbilžu sesijas. Mēs sāksim pretējā virzienā, bet man ir viens lūgums. Es saprotu, ka tas ir diskriminējošs lūgums. Jums visiem ir kas ko pateikt par pašreizējo Rīgas domas vadību, par Ušakovu kungu, par Ameriku kungu un tā tālāk un tā tālāk. Bet es gribētu tikai 2 jautājumus, kas būtu veltīti Amerikam. Jo citādāk es zinu, ka visi pārējie tad būs. Pārējie tad, nu, kā saka, atrodiet, ko pavaicāt saviem kolēģiem. Galā tiem kolēģiem, ar kuriem jums veiksmes gadījumā iznāks strādāt vienā valdošajā koalīcijā. Ja? Tā kā Amerikam 2 jautājumi pārējie. Nu, tad es esmu gatavs vairāk atbildēt. Jūs gribat, nu, nosaucēt cipari. Jā, jūs gribat pilnīgi visus? Jūs, nē, jūs, jūs es esat domāju, droši par savu asins spiedienu? Es esmu atnācis šeit, man nav bailes, un es arī esmu gatavs atbildēt, ja kādam nediskriminēsim. Es domāju par to, ka būtu interesanti parunāties arī pārējiem kandidātiem savā starpā. Ne? Nu labi, okay, bet mēs sākam pretējā virzienā. Bukaina kungs, jums ir vārds jautājumiem klātesošiem. Jā, es gribu pajautāt Baibai Brokai, ot viņa ir pa 50 tūkstošu gada strādā kā Latvijas universitātes profesors. Vai jūs zināt, kas ir ķimiskais process, hidrolize un pirolize? Jūs nezināt, ja? Nē, es nezinu. Nē, es esmu juridiskajā zinātnē. Tas ir tas pats, kas ir Baltkrievi jau vismaz 15 gadus, un tas ir ķimiskais process, ar ko var ietaupīt katrais dzīvoklis 500 eiro gadā. Un tādu aptuveni naudu, nu, mazāku, ietaupē katrs Baltkrievijas dzīvoklis, kur ir uzstādīts hidrolize un pirolize. Es pastāstīšu, kas tas ir, jo, nu, lai Baiba Broka ar 135 tūkstošiem gada zinu. Tas nav īsti jautājums. Tas nav es pajautāju viņa nezinu, es atbildēju viņas vietā. Tā var. Nu, jūs viņai palīdzējāt tādā veidā. Nu, lai viņa zina vismaz. Tā. Tas ir, kad, ot, piemēram, saskaņieši noslēdza korumpēto līgumu uz 20 gadiem, lai izviest atkritumus pa milzīgu naudu. Bet reāli Baltkrievijā atkritumus izved bez maksas, jo katrs atkritumus izņemot celtniecības
atkritumus var sadedzināt speciālas krāsnas ar hidrolizes un pirolizes metodi. Un par to daudzi no šeina cilvēkiem zina, varbūt kā arī vaiva, bet vienkārši viņi to noklusē. Tāpēc, ka tur, kur ir kaut kas bezmaksas, nevar nozakt. Paldies. Tas izklausās pēc torsionu laukiem mazliet, bet citādāk. Jā, Bondarkungs, kam jūs gribat kaut ko pavaicāt no klātesošiem? Es vēlos pavaicāt Ķirškungam. Ķirškungam, jo zināmā mērā Rīgas mēra viens no pamatu uzdevumiem ir piesaistīt investīcijas. Investīcijas, kuras rada labāk apmaksātas darbas vietas, kuras rada lielāku ekonomisko labumu pilsētai. Bet tur tajā investīciju piesaistas jomā ir viena lieta. Rīgas mēram ir jāizdara savs darbs, bet valdībai un ekonomikas ministram savs. Sagiet, kas ir tās trīs lietas, ko jūs būtu gatavs savam kolēģim Arvilam Ašerādenam ieteikt, steidzam izdarīt, lai investīciju pieplūdums Rīgā būtu pēc iespējas lielāks. Nē, nu vispirms jau jāsāk ar to, ka ir svarīgi, lai ne tikai šajā jautājumā, bet kā daudzos citos, lai gan valdība, gan pašvaldība strādāt roku rokā. Jo kur ir problēma šobrīd, ko arī ir atzinus, piemēram, vairāki uzņēmēji, kas ir uztaisījuši Latvijā ražotnes, piemēram, Jāgavā, Liepājā un tā tālāk, viņi ir teikuši sekojuši. Jā, valdība ir instruments Latvijas investīcija attīstības aģentūra, viņi dabūna uz Latviju investoru, bet tālāk ir nepieciešams, lai no pašvaldībām būtu nu, aktīva vēlme šo investoru dabūt pie sevīm. Un šobrīd, diemžēl, Rīgā šādas vēlmes nav, šādas vēlmes ir Valmierā, Jāgavā, kur kā rezultāts arī ir tas, kad šīs ražotnes ir uztaisītas šajās pilsētās. Tad pirmkārt, tā ir attieksme. Ja, tad. Un attieksme ir iekš visa. Proti, ir Rīgai nepieciešams pirmkārt, un īstenībā tas ir pats galvenais. Ir vajadzīga nu, nodaļa, sauksim viņu, kas aktīvi runā, koordinē, potenciālo investoru aiz rociņas, aizved parādu, reku šeit var darīt to un to. Ko jums vajag? Jums vajag darba spēku, lūdzu, atradīsim, palīdzēsim, apmācīsim un tā tālāk. Ja, tad faktiski attieksme ir, es teiktu, galvenais, no tā izriet arī vispārējais. Tā kā okay, šis te... paldies. Jā. Jurašs Kongs, kam jūs kaut ko gribat pavaicāt? Nu, es droši vien būšu pirmais, kurš pajautās Amerikungam jautājumu. Tad man būs šāds jautājums. Nu, te droši vien lielākai daļai nav noslēpums, ka Amerika kunga ienākuma liela daļa sastāda tātad ienākumu no mazo ātro kredītu uzņēmumiem. Un tad ir jautājums tāds, vai jums pašam nešķiet amorāli gūt tik lielus ienākumus no šāda uzņēmēja darbības veida, kā ātrie kredīti, kurus izmanto galvenokārt tie cilvēki, kuri izmisuma dzīti, tie, kuri nespēja savilkt galus kopā un kuri spiesti, lai nomaksātu komunālu maksājumus, ikdienas tēriņus, apģērb bērnus, ir spiesti ņemt šos ātros kredītus. Jā. Paldies, Jorašs Kungs, par jautājumu. Tā ir vēlreiz iespēja man komentēt to, kaut vai jūs savā iepriekšējā darbā būdams tik pieredzējis izmeklētājs un jurists, manuprāt, varējāt saprast, ka Andris Ameriks jau daudzus gadus atrodas politikā. Andris Amerikam nav nevienu uzņēmumu un nevienu arī savu uzņēmēju darbību. Līdz ar to Andris Ameriks visu savu naudu glabā bankā. Un tas, ko Andris Ameriks lūdzis, ir tikai, lai banka attiecīgo naudu vai iegādājas kāds obligācijas vai akcijas un attiecīgi ar tām rīkojas. Ja amatpersonas deklarācijā tajā brīdī ir uzrādīti attiecīgie dažādu tur vērtspapīru portfeļu elementi, tad tas ir šīs bankas izvēle, kādā veidā viņa apsaimnieko Amerika kunga naudu. Amerikas nekad nav bijis neviena, ne ātro kredītu, ne lēno kredītu, ne arī kādu citu uzņēmumu, ne īpašnieks, jo tieši tāpat man pieder arī Latvijas valsts obligācijas. Tad es esmu arī Latvijas valsts īpašnieks pēc jūsu viedokļa iznāku. Tā kā es esmu pilnīgi pārliecināts par to, ka mana deklarācija, kas jau apmēram 20 gadus ir pētīta no visām pusēm, jūs varat to darīt arī tālāk.
nu, tur jā, es domāju, ka par to ir vērts parunāties, jo, nu, piedošana, ir atsevišķi biznesi, kuros viens otrs politiķis pasaulē būtu uzmanīgāks, vai viņam tur tiešām ir jātur savus naudu. Bet, ok, labi, tas iespējams, pie tā mēs varam atgriezties mazliet vēlāk. Novickas kundze, jautājums. Man arī būs jautājums Amerika kungam, bet es nejautāšu par korupciju un vispārā, jo es uzskatu, ka mēs tērējam tādā veidā iedzīvotāju laiku, jo arī valsts kontrole daudz ko jautā, bet nu, jums vienmēr ir atrumas. Tāpēc jautājums ir ļoti praktisks. Pagājušā nedēļā šonadēļ ir dažādas protesta akcijas Ridziniekiem, jā, ka, piemēram, viņi karina lentītes uz kastaņām, tāpēc, ka tramvaja līnijas dēļ tiks izcirsts 31 koks Pērnavas ielā. Ļoti miermīlīga akcija, lai pievērstu Ridzinieku uzmanību, piekarināts lentītes, nu tiem, kas nezin, ja? Kas ir noticis? Pa nakti ļoti ātri ir atbraucis servis, ir novācis šas lentītes. Tad vēl velojosli ir uzzīmēta kaut kā nelikumīgi pa nakti. Ļoti ātri nākamajā dienā, pusstundas laikā, viss ir notīrīts, jo tā nevar. Tad man ir jautājums, es skatos uz kapņu telpām tagad, uz ēkām. Jūs redziet uz fasādēm ļoti daudz tādu nesmuki grafiti. Un visi, absolūti visi ir pret to, lai tādi grafiti tur būtu. Tur ir tas jātira. Man ir jautājums, vai jūs varat tik ātri nodrošināt šo servisu, lai mūsu mājas ir skaistas? Tikpat ātri kā ar veloceliņiem. Paldies. Paldies. Es domāju, ka mēs šobrīd pārgājām no kokiem līdz grafiti, nu tad pa visu lauku. Jautājums bija par tempu. Par tempu. Par tempu, jā, par tempu. Ja mēs runājam par tempu, jā, tad šis temps, manuprāt, ir atkarīgs no mūsu pašu kultūras. Ja mums ir tādi huligāni Rīgā, kuri cenšas lielā mērā pa naktīm gan veikt dažādas huligāniskas darbības, un arī pa dienu cenšās, tad tieši tādā pašā veidā mums ir jāsadarbojas ar iedzīvotājiem. Man arī pilnīgi neapmierina tas, ka mums ir arvien vairāk šī, nu, zinām, Eiropas pilsētu tāda prakse, kad grafiti uzdarbojās. Man ir liels prieks, ka mums uz izremontētām skolām un bērndārziem, uz šīm skaistajām fasādēm, grafiti vairs tā kā neierodas. Bet tai pašā laikā es domāju, ka mēs visi kopīgi varētu audzināt arī savus bērnus un tos cilvēkus, kas mums ir apkārt, ka šāda kultūras izpausma nav Rīgas pilsētai piemērota. Amerika kungs, bet mēs varam varbūt sarunāt tagad, ka šodien nu, pa nakti varētu atbraukt tad servis vai pa dienu vēl un konkrēti Dzelzavas 25 arī notīrīt tos grafiti. Ja iedzīvotāji lems šī māja. Iedzīvotāji, privāti. Jūs esat par to, lai notīrītu fasādes šeit. Ja iedzīvotāji lems, un paši, un paši samaksātu par to, tāpēc, ka tā ir jūsu māja. Nē, Novickas kundze maksās. Viņa jau apsolīja maksā. Ok, skaidrs, tātad pēc pasākuma lūdzu visu pie Novickas kundze. Mēs notīrīsim un rēķinu Novickas kundze. Nē, tas bija joks, protams. Jā. Mēs negribētu izputināt. Viņai vēl kampaņa stāv priekšā, kas nebūtu īsti korekti, vai ne? Zagatis Taukungs, jautājums kādam? Man būs jautājums mēram Bondaram. Mārtiņ, ļaunas mēles melšu par jūsu priekšvēlēšanu kampaņu, ka tur esot no attīstības ļoti lieli līdzekļi piešķirti. Un vēl ko ļaunas mēles melš ir par tevi personīgi, ka tas saraksts ar amatiem, uz ko tu esi pagātnē kandidējis, ir diezgan iespaidīgs. Un nu, līdz ar to cilvēki varētu padomāt, ka tev ir svarīgāks amats nekā kaut ko izdarīt Rīgas labā. Vai tu varētu lūdzu kliedēt šo ļauno mēļu stāstus. Redzat, tas atslēgas vārds ir ļaunās mēles. Nevajag tik daudz runāt ar ļaunajām mēlēm. Runā ar labajām mēlēm. Izdosies arī labāk darbi un labāk rezultāti. Bet ja jau runājam par to finansējumu, tas viss finansējums ir pieejams internetā. Es ceru, ka jūs neesat atslēguši, vai jums nav parāda dēļ atslēgts internets KPVLV vai ne. Un visbeidzot, attiecībā par amatiem, amatiem nav nozīme. Jautājums ir, ko var izdarīt. Rīga ir 70% no Latvijas ekonomikas. Rīga ir Latvijas politiskais un kultūras centrs. Pēc būtības, ja vienaldzīgi ir Rīga, vienaldzīgi ir Latvija. Latvijas reģiona apvienībai nav vienaldzīga Latvija. Un Latvijas attīstībai nav vienaldzīga Rīga. Tāpēc mēs
kandidējumu uz Rīgu ļoti nopietni un vēlamies šo pilsētu padarīt par labāku un skaistāku vietu, kur dzīvot mums visiem. Paldies! Nu, es nezinu, kā lai raksturo šādu atbildi. Krauzes kungs, jums vārds jautājumam. Jā, paldies. Nu, redziet, jautājumu var uzdot divējādi. Viens, lai tā teikt, kādam ieriebtu, bet otrs, lai iegūtu kaut kādu labu informāciju viskur, pēc tam var izmantot, starp citu, strādājot Rīgas labā. Un šajā sakarā man, protams, gribas kaut ko pa zaļām lietām pajautāt. Un es jautāšu Jurim Jurašam. Es zinu, ka tu pats esi laikam no Valmieras puses nācis, ja, un tev nu, tāds, tā teikt, lauku vide ir tuva. Un, tā pasaka piecas lietas. Jūs tikko kā aizvainojāt valmieriešus. Es teicu Valmieras puses. Okay, Valmieras pilsēta ir pilsēta. Tas man tāds niķis kā rīdziniekam. Bet labi, un nosauciet piecas lietas, ko vajadzētu izdarīt Rīgā, lai Rīga būtu vēl zaļāk un patīkamāk iedzīvotājiem. Es ceru, ka to varēsim izmantot mēs visi vēlāk arī strādājot Rīgā. Tātad, protams, mēģināšu atbildēt uz šo jautājumu. Un droši vien, kad vajadzētu varbūt sākt ar to, ko nevajadzētu darīt, kas tiek šobrīd darīts. Un šobrīd, kā viena no pirmajiem, ko es varētu teikt, tas ir stāsts, kas jau šodien ir izskanējis šajā diskusijā. Un tas ir saistīts ar tā saucamo kapu tramvaju, skantas tramvaju, tramvaju, kuru patreizējā Rīgas domas vadība pretēji visas sabiedrības, faktiski gan drīz visas sabiedrības interesēm, varbūt ja no atsevišķi kaut kādas slēpto sponsoru interesēm, tiek bīdīts, stumts un bakstīts, lai par katru varu spētu viņu tātad realizēt. Un ja mēs iedomājamies šobrīd, šeit jau no Vitskas kundze pieminēja tos pašus kokus, kurus šī projekta ietvaros vēlās iznīcināt, un mēs runājam par kapiem, par manuprāt, Juraš kungs, man liekas, ka tas jautājums bija bišķiņ precīzāks. Tātad mēs, labi, nu, teiksim tā, mēs par šo konkrēto kapu tramvaju, kurš ļoti būtiski skar tieši vidas jautājumu, mēs paši personīgi no partijas esam nosūtījuši arī Eiropas komisijai, Finanšu ministrijai, SFLA, savus iesniegumus ar lūgumu nepieļaut un apturēt šo konkrēto projektu. Tādējādi domājot, tieši zaļi domājot, mēs esam par bezmaksas transportu, un bezmaksas transports mūsu izpratnē ir ar domu tādu, lai atslogo Rīgas centru no automašīnām, privātām automašīnām, ieinteresēt cilvēkus sēsties un izmantot sabiedrisko transportu. Protams, tas ir saistīts ar veselu rindu kompleksu pasākumu, kā park and ride sistēmas ieviešanu, ar jaunu tramvaju līniju, kapu tramvaju vietā, piemēram, Pļaunieku Purciem dreiliņu. Un mēs esam par to, lai Rīga būtu draudzīga iedzīvotājiem, viesiem, un šeit mēs runājam par to, ka tā vietā, lai Rīgas ielu, piemēram, Čaka ielu, taisītu par maģistrālo ielu ar domu paplašināt šo ielu. Paplašinot ielu, mēs ļoti labi saprotam, ka tas nozīmē lielāki ātrumi, lielāka ātruma, lielāks apdraudējums sabiedriskajai drošībai, cilvēku dzīvībām. Un mēs esam par to, lai būtu tāda vide, kas būtu gan priekš iedzīvotājiem, gan priekš gājējiem, okay, gan paldies, priekš velobraucējiem. Broks kundze, kam jūs gribat uzdot jautājumu? Es varētu Vitskas kundzei uzdot jautājumu. Kā jums liekas, kas būtu tās pirmās trīs svarīgākās lietas, kas Rīgas domē būtu jādara aizstāvot sieviešu tiesības, un proti domāju, tieši ir vardarbība ģimenē gadījumi? Es paņemšu tagad pauzi, nedaudz padomāt, jo labi, ka nav tikai 30 sekundes. Šī problēma ir ļoti aktuāla, ar ko nodarbojas jau sieviešu centrs Marta, un viennozīmīgi sadarbībā ar NVO šo jautājumu celt gaisā un sadarboties. Tas ir viens NVO. Otrais, jau ģimenes skolās nepieļaut vardarbību, tāpēc arī mūsu programma ir ierakstīts, ka mēs esam par to, lai skolās nebūtu vardarbība, lai vardarbība nebūtu ģimenēs. Un šī lieta programma ir ierakstīta. Un skaidrs, ka kopumā, ja mēs skatāmies uz Rīgas domi, ka tur
vārdarbība ir ne tikai ģimene un attiecību uz sievietēm. Mēs saprotam, ka šī ir milzīga, milzīga problēma sabiedrībā, un katram no mums ir jābūt ļoti draudzīgiem, un attiecība ne tikai vardarbība pret sievietēm, bet arī pret bērniem. Jā, tā kā, nu, man šobrīd, es teikšu, ka es jūtu, ka es pati šobrīd peldu šajā jautājumā, atzīstos, tāpēc, ka nebiju sagatavojusi. Okay. Labi, paldies par šādu godīgu atzīšanos. Dievs zina, ka no politiķiem tādu ir diezgan reti dzirdēt. Bet pāriesim pie Amerika kunga. Kam jūs gribat kaut ko pavaicāt? Jā, paldies, Ijab kungs. Ķirškungs. Ķirškungs, turpināsim transporta tēmu. Jūs esat noteikti to studējis, un mēs jau pagājušā reiz par to runājām, ir izpētīti visi optimālie varianti. Es neko vairāk, teiksim, ja pētot un runājot par šo satiksmes optimizāciju Rīgā no jaunā gada. Nu, ņemot vērā ar iedzīvotāju interesi, mēs esam palaiduši, nu, apstiprinājuši šobrīd viņi iet divu maršrutu, jauna autobusu maršruti Rīgā. Viens no viņiem skar Purciem. Sakiet, jūs varat kaut ko sīkāk par šo maršrutu pastāstīt? No kurienes uz kurien viņš iet? Varbūt, nu, es neprasu numuru viņam. Nesakiet priekšā, Ķirškungs. Droši, uz priekšu. Nē, nu... Man patīk Amerika kunga vēlme, lai visi zina viņa darba nianses, bet es varbūt atbildēšu uz lielākos vilcienos. Nu, tas, kas šobrīd notiek ar to maršrutu tīklu Rīgā, nu, ir kaut kas vaiprātīgs. Pirmkārt, jūs paņemsim kaut vai to pašu sadarbību starp nu, Rīgai piedarošo sabiedrisko transportu, kas ir autobus, tramvajs, trolejbus, un paņemsim tos pašus mikroautobusus. Ja. Tad jūs faktiski pirms... Nu, jau 4 gadiem esat izsludinājuši konkursu, atļāvuši pārvadāt cilvēkus par 70 centiem. Tālāk, nu, saprotot, ka tomēr tā ir diezgan zema dzene, pa to ir grūti konkurēt, jūs atļāvuši šiem pašiem, mēs nonāksim līdz tam, jūs atļāvuši faktiski, nu, tāds nerentablos maršrutu tīklus šiem mikroautobusiņiem nebraukt, ja? Tātad viņi brauc tikai ienesīgos, ar to arī bija pamāz. Tālāk jūs nākšais, ko esat izdarījis, jūs viņiem ļaujiet braukt pa priekš trolejbusiem, tramvajiem un autobusiem, kur viņi nosmeļ, tā teikt, krējumu. Un pēdējais piliens, ko esat izdarījis, jūs atļāvuši viņiem pacelt cenu. Tā ir apmēram tāda filozofija. Ar to es gribētu teikt, ka vispār Rīgā viss sabiedriskā transporta tīkls būtu jāpārskata, kā viņš gan kustības grafikus, gan intensitāti, gan apjomu, tāpat arī sadarbību ar šiem pašiem mikroautobusiņiem. Viņiem nevajadzētu iet pa tiem pašiem maršrutiem, kur iet parastais sabiedriskais transports, bet vai nu tad apveļu kustību, kur nav, teiksim, šie te, nu, trolejbus un tramvai maršruti un tā tālāk. Tā kā... bet par to konkrēto maršrutu, tā kā nē, tā kā, nu, sakojiet no Vickas kundzes paraugam, jūs īsti nezināt. Nē, es arī nevaru zināt katru Rīgas maršrutu, katru Rīgas māja un tā tālāk. Ok, labi, skaidrs. Mēs esam Purciem, es tikai gribu atgādināt, ir no Purciem ir jauns maršruts uz Vecmilgrāvi, ja, un 58. maršruts, kurš tagad arī sestdienās, svētdienās staigās, tā kā tas cilvēkiem ļoti apmierī. Nu, otrs maršruts, Ķirškungs, es vienkārši neuzdošu vairāk tāds jautājums, ir no Ķaņgaraga uz Ziepniekkalnu. Okay, par dienvidu tilpā. Tā, Ķiršikungs, jums bet, ir jūs, tagad... Bet ja jūs runājat par to, kā jūs Amerikums kritizējat mēs... maršrutus, tad es nevaru saprast, kā cilvēks var kritizēt vispārīgi satiksmes maršrutus, ja viņš pats viņus nav studējis. Nu, par to varētu rīdēties. Ķiršikungs, jums ir iespēja atspēlēties tagad uz pilnu klapi. Nu jā, cik es saprotu, man nav vairs iespēja Amerikungam uzdot jau divi. Bet jūs ļoti gribat? Nē, Amerikums... es negribu. Labi, jā, nu tad... Bet... Es uzdošu Krauzes kungam, par cik viņa partija ir daudz pašvaldības, nu, teiksim, paspārnē, un kurās ļoti labi veicās ar siltināšanu. Un zīmīgi, ka mēs esam pie Purciemā pie tās mājas, kas saucās Ķīnas mūris, kur laikam, nu, nosiltināt būs ļoti liels izaicinājums. Un, kā mēs zinām, tad Amerika kunga vadītai Rīgas nama pārvaldniekam ir izdevies nu, jūsu kolēģi un jūsu partijas vadītāji ir izdevies nosiltināt iepriekšējos gados tikai 2 mājas, un šobrīd mums ir pieejami 150 miljoni eiro Eiropas naudas siltināšanai, un ja mēs nākamajos 4 gados
Nepaņemsim šo naudu, viņa būs faktiski pazaudēta. Tomēr jautājums ir Krauzes kungam, kāds ir jūsu, kāds ir ZZS faktiski viedoklis Rīgā par siltināšanu, vai jūs to darīsiet, jūs to redziet kā prioritāti un, un varbūt kā tieši to darīt? Jā, paldies. Siltināšana ir iedzīvotāji pārziņā, bet galvenais jau, kāpēc iedzīvotāji paši arī nenonāka līdz šim, ir tas, ka Rīgas dome nesniedz palīdzību. Tas, kas ir noticis citās pašvaldībās, kur ir mūsu ZZS mēri un deputāti, viņi palīdz reāli iedzīvotājiem, lai viņi varētu pieņemt to lēmumu. Un jūs ļoti labi ziniet, ka tāds lēmums pieņemti grūti ir. Tomēr jāsanāk iedzīvotājiem kopā, jāvienojās pār diezgan lieliem ieguldījumiem, tai skaitā arī tomēr jāuzņemās parādu saistības, un tad ir iedzīvotājiem skaidri jāredz, kāds būs tas iegūms. Un tas, ko var darīt pašvaldība, tiešām pašvaldība var runāt ar katru namu iedzīvotājiem atsevišķi piedalīties kopsapulcēs. Tur, ko es tagad dzīvoju Pārdaugavā, mums pavisam nesen bija biedrības kopsapulcs, bet tur nu, kaut kā no Rīgas domas neviens tā kā nebija manīts. Jā. Bet, kas ar citu, varētu skaidrot ar aprēķiniem, un tad arī nu, mēs paši redzam, jo tā vienkārši pateikt, tev būs lētāk, nu, es neticētu, jā. Ja man parādītu tieši uz konkrēto namu, un ja doma jau būtu veikusi kaut kāda priekšdarbas izpētījuši šo namu, un arī pateiktu iedzīvotājiem, jā, šinī situācijā jūs iegūsiet no siltināšanas tik un tik eiro izmaksas, jums, piemēram, kredīts, kas jāmaksā jums tik un tik, jums nekas nemainīsies tuvākos 5 gadus, tajā brīdī, kad atmaksāsiet kredītu, tad jums būs vēl iegūms. Jā. Tad, protams, cilvēki to darīt, un es uzskatu, ka te ir tiešām jānāk pašvaldībā ļoti intensīvi un jārunā un jāpiedalās šo biedrību, nu, vai arī nām iedzīvotāji kopsapulcēs un jāskaidro. Jā. Es domāju, ar to mēs varam arī pāriet pie jautājuma, kas man liekas interesē ļoti daudz klātesošos, proti par to siltināšanu. Un es tomēr uzdrošināšos pavaicāt Amerika kungam. Nu, ir skaidrs, ka tas ir grūti, bet kā ir piedošana visiem tiem liepājniekiem un valmieriešiem tas izdevies? Tā, ka Rīgā tas ir izpaudies tikai kā 2 vai 4 nosiltinātas mājas. Un pēc tam es, protams, arī gribētu dzirdēt pārējo kolēģu konstruktīvus viedokļus par šo, kas tiks darīts ar siltināšanu. Ja? Nu jā, kungs, paldies par jautājumu, bet nu, jūs arī kā profesionāls vadītājs tomēr nevajadzētu izplastīt 2 vai 4, tas tāds populistisks, ka ir konkrēts skaitlis māju, cik Rīgā ir nosiltināts, un es ceru, ka jūs viņu zināt, ja jūs jautājat tā. Bet, ja mēs runājam kopumā, tad es gribu teikt, ka mēs esam ļoti ieinteresēti šajā māju siltināšanā, un ne tikai, bet arī kopumā dzīvojamo māju, fonda sakārtošanai, tīpaši 602. Sērija, 119. Sērija, tās ir tās paneļu mājas, kurām, teiksim, ir jau amortizācija diezgan tālu sevi, nu, viņas nav kvalitatīvas šodien. Līdz ar to mēs jau tuvākajā mēneša laikā, neatkarīgi no tā, kāds būs šo pašvaldību vēlēšanu rezultāts, bet mēs domājam, ka mēs uzvarēsim, mēs ieviesīsim uz nākošajiem 4 gadiem speciālo programmu, atbalstot šo remontu fondu, tā arī no pilsētas puses, tātad, kas ir saistīts ar to, ja iedzīvotāji savā remontu fondā ieliek 1 eiro, tad Rīgas doma no savu budžetu liek klāt vēl 1 eiro. Pagājušā gadā kopumā Rīgas nam pārvaldnieku mājās apsaimniekotas 10 miljonu kopā eiro bija remonti, tātad, nu, mēs rēķinamies, ka soli pa solim mēs šādi kopā ar iedzīvotājiem domas atbalstu, ne tikai pagalmus, bet arī ēkas sāksim sakārtot. Tas, kas ir saistīts ar šo māju siltināšanu, jā, to nosaka Latvijas likumi. Un šie Latvijas likumi nosaka, kad vairāk pa pusi, 51% dzīvokļu īpašnieki ir jāpieņem pozitīvais lēmums par pirmkārt projektu izstrādi. Ja projekts ir izstrādāts, varbūt arī pārējie mēri kandidāti var uz to paklausīties, ja viņi varbūt arī nav līdz galam informēti par šīm lietām, tad pēc tam 2/3 ir jāpieņem lēmums par šīs, nu, teiksim, arī pat Eiropas naudas izmantošana, bet kopumā ņemt līdzekļus tātad attiecīgas ēkas siltināšanai. 602. Sērija, apmēram 100 dzīvokļu māja, ir jārēķinās ap 300 eiro
trīs, pierakstiet lūdzu, 300 eiro, tātad 300 tūkstoši eiro apmēram maksā, tātad no, ja dabū no Eiropas fonda 150 tūkstoši, tad pašiem iedzīvotājiem vēl jārēķinās ar tādu pašu summu. Jā, paldies. Es tiešām atsaucu kļūdu, runa ir par 47 mājām taisnība, bet proporcija ir bišķiņ savādāka, bet nu vienalga, nu Liepāja 110, vai ne? Nu kas ir Liepāja? Okay, nu, par to ļausim varbūt citiem kolēģiem pakomentēt. Es saprotu, ka Ķirškungs un pēc tam saka, ka Tistokungs gribēja kaut ko teikt par šito. Ja? Nu, viņam ir mobilais telefons, lai viņš ieraksts tur. Ķirškungs, uz priekšu. Jā, man īsais komentārs. Pirmkārt, 47 ir pa visu Rīgu, bet Rīgā ir 70% no visām šīm te padomu laikā uz celtām mājām apsaimnieko Rīgas nam pārvaldnieks. Un no tām ir nosiltināts tikai divas. Ja? Tā kā šis skaitlis nav nepareizs. Un Amerikungs, jūs minējāt, ka vajag divas trešdaļas šobrīd, lai varētu siltināt. Jā, tā ir. Bet iepriekšējā periodā tie bija 51%. Un ar to jums, tā kā, tas jums kā arguments strādāja tikai, lai nosiltinātu divas mājas. Tā kā, nu, tas ir tomēr nav pareizs pieejams. Tas, ko mūsuprāt ir jādara šajā situācijā, ko izdarīja Valmiera, kāpēc arī viņiem bija tās grūdienas un kāpēc viņiem labi veicās, viņiem šis pašvaldības apsaimniekotājs paņēma uz sevīm kredīta saistības un incitīvu. Jo iedzīvotāji baidās ņemt, tas faktiski ir galvenais, kas viņus attur, paņemt šīs kredīta saistības, lai gan tas jau nekas pēc būtības traks nav, jo ja visu pareizi izdara, šī ekonomija pilnībā atpelna šo ieguldījumu plus Eiropas naudu, un tas viss ir ekonomiski pamatots. Tā kā mūsu recepte būtu tāda, ka Rīgas nam pārvaldniekam vairāk uz sejiem ir jāpaņem šīs te saistības, var izdot pretīm, piemēram, obligācijas, ja gadījumā aptrūkstās kredīta resursi vai kā tam līdzīgi, kā, piemēram, Latvija Energo izdeva obligācijas par 50 miljoniem, kas bija labs, interesants, inovatīvs solis, bet ļoti labi strādā. Jā, ar obligācijām mūsu reģionā ļoti specifiska pieredze, teiksim tā tagad. Bet vēl viena lieta, es diemžēl esmu uz mirkli spiest pārtraukt pēc Brokskundas, pēc tam Bukaina kungs, bet te ir ienākusi ziņa no auditorijas, ka būtu labi, ja kandidāti vēlreiz stādītos priekšā, jo daudz no viņiem nav pazīstama un lielais vairums pazīst 3-4. Es, ja drīkst, tad kolēģiem ir jāskrien. Es viņus stādīšu priekšā pats un nevis ļaušu viņiem katram stādīties priekšā, jo viņi to darīja jau vienreiz. Vilnis Ķirsis, Vienotība, Andris Amerīks, Godskalpot Rīgai, Saskaņa, Bai Bropka, Nacionāla apvienība, Armands Krauze, Zaļo zemnieku savienība, Zaka Tistovs, KPV, LV, Diana Novicka, Nosirds Latvijai, Juris Jurašs, Jaunā konservatīvā partija, Mārtiņš Bondārs, Latvijas reģiona apvienības un Latvijas attīstībai vēlēšana apvienība, un Staņislavs Bukains no Eiroskeptiķa rīcības partijas. Lūdzu, Brokskundze, jums par to pašu. Jā, nu man arī bija komentārs, kas domāja, ka principā, protams, atslēgas vārds ir to, ka iedzīvotāji paši nav juridiski un ekonomiski izglītot un gatavi izdarīt šo pirmo soli projektu izstrāde energo auditi, kas ir jāveic, lai varētu pieteikties, un tur tiešām Rīgas nama pārvaldnieks, kā šis pilnvarotais pārstāvs, varētu ļoti daudz izdarīt. Un man liekas, viens vēl no tādiem motivējošiem apstākļiem, lai dzīvokļu īpašnieks saņemtos, pieņemtu šo lēmumu, ir tomēr ir padomāt ar nekustamā īpašuma nodokļu atlaidēm šīm mājām uz to brīdi, ja mēs saņemam kredītu, uz to brīdi mēs atbrīvojam no nekustamā īpašuma nodokļa, nu, kas arī tomēr finālā iedzīvotājiem to mēnešu maksājumu samazināt. Ok, paldies, Bukaina kungs. Vajadzētu strādāt. Jā. Redzēt to, ko es iepriekš pateicu, jā, tas principā nostrada gan Vienotība, gan Pseido Nacieki nepateica, ka šeit otrā rinda sēž Rīgas namu pārvaldnieku ieredņi, kurus pēc katra Amerikā kunga vārda tur aplauda. Jā. Otrakārt, es jau pateicu, ka ir hidrolize un pirulize, ar kuru var ietupīt 500 eiro gada. Ar ķimisko procesu, tas būs bezmaksas atkritumu izviešanā un tās pārstrādāšana Rīgas TEC. TEC 1, TEC 2, tur vajag uzstādīt tā, ka sortirēšana būs un tād pēc tās ķimiskas procesas būs pa 50% mazāk jāmaksā par apkure. Tad tās pašas sēnas, ja, viņas var principā, nu,
nesiltināt. Bet lielākā problēma ir tas, ka mums visu laiku gan krievus dala uz nepilsoņiem pilsaņiem, tur tas valodas jautājumi, naidu kurināšanas starp krieviem un latviešiem. Un ziniet, kad tas beidzies, kad mums būs maksima 2.0. Un tas būs var jau, principā, nu, tuvāko desmit laiku gada, jo to viesi mājās, par ko iet runa, viņiem beidzas eksploatācijas termiņš pirms dažiem gadiem. Viņus jau sen vajadzēgu, nu, nevis renovēt, bet ir jābūt jaunas mājas. Lūkāns kungs, jūs biedējat cilvēks, viņi tur vairs negribas. Nē, es nebiedēju, mēs jau gadu par to stāstiem, mums ļoti daudz profesionālus, kas no tiešā Rīgas tehniskas universitātes, viņi to pieredot var, ja? Tas mājas ir jau beidzas derīguma termiņš viņiem. Eksploatācijai bija 50 gadi, nu, tas ir maksimums. Viņus būvējās padomju laikos 25 gadiem. Paldies. Mm-hmm. Ok. Bondāra kungs un pēc tam Krauzes kungs. Ats, jā. Es neredzēju, piedod. Jā. Siltināšanai noteikti jā. Šeit jāmin divas lietas. Pirmkārt, jāmaina Rīgas esošās, nē, precīzāk sakot, jaunai Rīgas vadībai jāmaina attieksmi pret siltināšanas procesu. Esošā Rīgas vadība bija klāja negatīva, kas arī ietekmēja siltināšanas procesu kopumā. Un otrs, iedzīvotāji baidās, ka Rīgas nama pārvaldnieks, kā iespējamais siltinātājs vai procesa organizētājs, vienkārši noplēsīs 9 ādas pār acīm, un no tā viss sanāks nenormāli rēķini, kā tas ir jebkurā procesā, kurā iesaistīts Rīgas nama pārvaldnieks. Tā kā Rīgas nama pārvaldnieku problēma ir akūta, tā ir jāatrisina, siltināšana bez Rīgas nama pārvaldnieku problēmas atrisināšanas nevar sākties. Ok, Novickas kundze. Es arī noteikti par to, kā ir jāsiltina, un es teikšu tā, es esmu strādāju uzņēmēju darbībā, un ja mums ir kāds mērķis vai uzdevums, tad viss sadodās rokās un dara. Kas notiek Rīgas domē, ir 60 deputāti, 58 apkaimes, nu tad uzņematies atbildību, deputāti, lūdzu. Un ja ir mērķis nosiltināt tas mājas, ja, nu tad izdaram arī tā, ka piedalās siltināšana nevis korumpētas kompānijas, bet mazie un vidēji uzņēmēji, kuri var nodrošināt to siltināšanu par adekvātām tāmēm. Ok. Paldies. Zakatisto kungs. Jā, klātesošie varbūt nedzirdēja manu izmaiņu ar Ameriku kungu, bet Ameriku kungs tikko, kā tāds pašapmierināts, pārticis, runcis, mums pārējiem pateica, jūs jauniķi mācieties. Un paldies, bet tas ir problēmas sakne, jo līdzīgā veidā namu pārvaldnieks izturas pret cilvēkiem. Un kas tur ir noticis? Ir noticis tas, ka šitie kundziņi domā, ka viņiem ir tiesības, ar tiem siltinātājiem ir pienākumi. Manuprāt, ir jābūt otrādāk, ka tiem iedzīvotājiem ir tiesības un pienākums ir pašvaldībai iet pie cilvēkiem ar ļoti vienkāršu procesa aprakstu, lai katrs var atķeksēt īstajā vietiņā, kas tur notiek, stāstīt, kādus labumus viņi dabūs un lūgt, lai viņi to dara. Un tad, manuprāt, daudzi cilvēki atsauksies. Bet tās ir tikai manas domas, jauniķa domas, Amerika kungs. Paldies. Krauzes kungs, droši. Jā, es tomēr atgriezīšos pie tā, ko es teicu, pārliecināt iedzīvotājus. Un es varu tīri personīgo pieredzi pateikt. Mums bija nama pārvaldnieks. Mēs vienkārši no viņa aizgājām prom. Mēs nodibinājām biedrību. Mēs, protams, varējām izvēlēties, lai viņi sniedz mums šos pakalpojumus, bet mēs pareiķinājām, ka labāk ir mēs paši. Tagad es dzīvoju namā, kur arī biedrība ir apsaimniekotājs, un izstāstīšu starpību. Kā var iedzīvotāji ietekmēt? Mums saplīs lifts. Es uz 7. stāvu mēnesi, nē, mēnesi un vienu nedēļu visu staigājām ar kājām augšā. Tāpēc, ka biedrība nevarēja vienoties par to, pa kādu summu jāremontē. Piedāvāja mums pa 6000. Nu labi, mēs staigājām mēnesi un vienu nedēļu, rezultātā liftu salaboja pa 900 eiro. Bet to ietekmē paši iedzīvotāji. Un šī gadījumā man liekas, ka tiešām vienkārši jābūt mums nesaudzīgiem. Tur, kur ir nama pārvaldnieks, tā arī jārīkojās stingri, jākontrolē katra viņu rīcība, jākontrolē izmaksas, un mēs varam, tiešām mums nav jāmaksā 5 reizes vairāk, vai kā mūsu gadījumā 6 reizes vairāk, ja, jo to mēs varam. Un tāds piemērs, es varu stāstīt noteikti daudz citu un pārliecināt arī pārējos namus, lai tur būtu kārtība un iedzīvotāji reāli ietaupīt. Paldies, Juraša kungs, droši.
Nedzirdu. Jā. Protams, ka jau klātesošie galvenokārt viss galvenās lietas par siltināšanu minēja, un lielākoties arī es pievienojos viņām. Bet skaidrs ir viens, ka šobrīd pie varas esošā arī Rīgas nama pārvaldē vadība šo projektu nespēja realizēt, un varbūt arī, ka labi, jo ir, es piekrīšu šajā gadījumā Krauskungam, kad ir jādod iespēju veidot šīs biedrības un uzticēt šos darbus realizēt viņām, jo tikai šādā gadījumā ir normāla iespēja dialogam, ir normāla iespēja pārliecināt iedzīvotājus, ka tas ir izdevīgi un nepieciešams, un galvenais, ka tas ir vairākas reizes lētāk. Normālā situācijā jebkurš valsts un pašvaldības uzņēmums savas funkcijas realizē vismaz 1,5 līdz 2 reizes dārgāk nekā jebkurš privātais. Un tas ir pie nosacījuma, ja godīgi tiek veikti šie pienākumi. Bet ja tie pienākumi tiek veikti tā, kā tie tiek veikti Rīgas nama pārvaldniekā, tad mēs varam reizināt 5-6 reizes vairāk. Paldies jums. Ok, paldies. Un tagad ir pienācis pavisam interesants moments. Skolas. Un paceliet rokas no klātesošajiem un pasakiet, kurš zina, kāda šeit ir tuvākā skola. Ar kādu numuru? Nē, nu, jūs sakat priekšā, jūs man visu šovu nojautu. Tad ir jautājums par... Kuras? 80 ir tuvāk. Tā ir tā, kas ir Vaidavas ielā. Par 4 metriem. Ok, jā. Nu, lūk, pastāstīt kaut ko par skolu nākotni Purciemā. Mēs zinām, ka šeit atrodas 60. vidusskola. Kurai ir 609 skolēni, kas ir skola, nu, mazākumtautības skola. Tad šeit ir 74. vidusskola Induļielā ar 583 skolēniem, kas ir arī mazākumtautības skola. Un tad trešā laikam ir 64. Unijas ielā, kas ir latviešu skola. Tad jautājums ir, kā jūs, kas ar šīm skolām būs pēc gadiem 4, ja jūs būsiet pie teikšanas Rīgas domē? Kā jūs redzat situāciju? Kurš grib? Amerikungs, sāksim ar jums. Es domāju, ka viss šīs skolas būs, jo šīs mikrorajona skolas šodien tātad ir ar attiecīgu skolēnu skaitu, un viņas, manuprāt, viss ir vajadzīgs vēl vairāk. Šogad 80. Skolā tiek savest kārtībā teritorija. Par to nav šaubu. Nē, tas labie darbi ir izdarīts. Ja mēs ieguldam līdzekļus, es gribu atkārtot to, ja Rīgas pilsēta iegulda līdzekļus konkrētā skolā, tad tas ir apliecinājums, skola būs 64. Tieši tāpat šogad ir lieli remonta darbi. Līdz ar to es domāju, ka visa šīs skolas būs, un tie, kas mūs klausās, esiet droši. Ja mēs būsim pie vārds arī tālāk, šīs skolas saglabāsies un vēl attīstīsies. Novickas kundze. Ja mēs gribam Rīgu, kur dzīvot, mācīties un strādāt, tas nozīmē, ka katrā apkaimē ir jābūt skolām. Un jautājums ne tikai par skolēnu skaitu, bet arī par to, kāda kvalitāte būs tajā skola. Kāpēc šobrīd tik daudz korķi? Tāpēc, ka negrib apkaimē sūtīt bērnus un sūtam tos bērnus uz centru. Veidojās korķi, tas ir viens. Kāpēc mēs nevaram būt tā kā Somija, kad katrā apkaimītā, katrā mazā pilsētiņa izglītība ir perfekta? Tāpēc jautājums par to, ka kādas būs tas skolas pēc 4 gadiem. Skolām ir jābūt, skolām ir jāatistas, pedagogi ir jāatisti un arī noteikti skaitam vēl vairāk jāpalielinās, lai nebrauktu uz centru. Par to, ka mēs visi esam par visu labo un pret visu slikto, par to nav pilnīgi nekādu šaubu. Bet man ir jautājums drīzāk, ja es drīkstu iejaukties šajā, pirms es dodu vārdu Zakata Iztaukungam, bez tam Rokas kundzei. Es gribēju jūs prasīt Ķiršikungam, jūs par šito tēmu esat runājis ar savu partijas biedru izglītības zinātnes ministru Kārlu Šadurski. Varbūt, ka viņš kaut kādu arī varētu jums dot impulsu attiecībā uz skolu politiku Rīgā. Jā, paldies. Protams, ka esmu runājis. Un tas, kas šobrīd notiek, izglītības ministri ir pasūtījusi, ja nemaldos Jāņasētu veic šo pētījumu, proti rudenī būs rezultāti, kuros būs ieteikums pa visu Latviju, kā optimizēt skolu tīklu, tā skaitā arī par Rīgu. Un īstenībā tāpēc es ļoti, ļoti gaidu šos rezultātus, lai varētu pateikt, kāda varētu būt tā skaitā arī Rīgas skolu tīklu nākotne. Bet skaits ir viens, jebkurā gadījumā priekš manīm un priekš mums būs skolēns, izglītības kvalitāte būs pirmajā vietā. Un ja būs nepieciešams šī mērķa vārdā, nu varbūt pat kaut kādām skolām
Nav jau obligāti vienmēr slēgt ciet, bet tā skaitā, ja būs jāslēgt ciet, tad mēs būsim gatavi to darīt. Okay, skaidrs, un paldies, kaut kādam varbūt status mainīt un tā tālāk. Bet galvenais ir kvalitāte izglītības. Ok, skaidrs, paldies. Sakat Istev kungs, pēc tam Brokas kungs, pēc tam Bondara kungs un pēc tam Bukaņa kungs, bet esiet lūdzu kompakti, mums iet laiks uz beigām. Jā. Tas, kas ir pamatā atbildīgs par kvalitatīvu izglītību, ir skolotājs. Līdz ar to visādi ir jāatbalsta skolotāji. Ir jāizveido kvalifikācijas celšanas sistēma, un tā ir jāsaista ar naudu. Pašvaldība var palīdzēt ieguldīt naudu skolotājos. Lai vide mainītos skolā, ir vajadzīgs labs direktors. Mūsu direktori ir tāpat kā skolās aizsēdējušies, tāpat kā pašvaldībās viņi ir aizsēdējušies. Un tas, kas ir nepieciešama direktora rotācija. Ja nenāks jaunas asinis, ja nenāks jauna direktora, tā skola, kāda viņa bija, tāda viņa turpinās būt. Līdz ar to divas lietas, lielākas algas skolotājiem saskaņā ar kvalifikācijas celšanu un direktora rotāciju. Jā, Brokskundze. Jā, nu es gribētu ļoti konkrētas lietas. Es domāju, ka šis rajons ir tas, kur ļoti blīvs iedzīvotājs skaits, un līdz ar to šīs skolas pastāvēs, bet runājot par, es domāju, pie pašvaldības funkcijām, jo te vairāk ir runā par izglītības ministriju, un tas, ko mēs redzam, ir pirmkārt interešu izglītības piedāvājuma dažādošana. Tas, ko mēs redzam, rūpējoties par mūsu bērnu veselīgu nākotni, un es, protams, arī kā bijusī sportists redzu, ka trešā fakultatīvā sporta nodarbība, tas ne tikai sporto piecas klases, bet sporto viss Rīga, tas būtu mērķis, tas būtu fundamentāls ieguldījums. Un pat tad, ja notiek kaut kādas skaita samā izmaiņas šajās trijās skolās, kā es teicu, nav runa Novickas kungai atbild par to, ka 20 minūtes ir tuvu, bet pirmās klases bērns pēc skolas viens pats 20 minūtes nebrauks uz centru. Tāpēc jādomā par to, ka tā interešu izglītība, māksla un mūzika ir piedāvāta tepat mājās. Par to ir tas stāsts. Ja nē, jūs tā neteicāt. Paldies. Jā, paldies, Bondara kungs. Jā, ja jau mēs pa purciem skolām, tad pa purciem skolām. 74. Skola bija tā skola, kur nokļūta tajā melnajā sarakstā, kur rezultāti audzēkņiem bija diezgan slikti. Pēc 4 gadiem šāda situācija nebūs. To es jums varu apsolīt. Paldies. Bukaini kungs. Nu, sākušu ar to, ka no augusta 2009. Gada Rīga ir likvidēta 22 krievu skolas, divas divvaldīgas skolas un 12 latviešu skolas. Un tas gan nav pareizi, ka ierēdņi neizmeklē nekādus finansus, lai saglabs tās skolas, ka, piemēram, es dzīvoju Brekšus, nu, tas saucam Bumāšu, ka tur vispār nav skolas. Tur bija skola, bet vēl iepriekš priekš saskaņai viņa bija slēgta un par viņu vispār nerūpējas, un viņa ir nodedzināta. Rīga ļoti daudz municipāla īpašumu, kur principā ar nelielu naudu investējot var atvert gan bērnu dārzu, gan bija iespējas saglabāt visas tas skolas. Un tagad, es domāju, svarīgais jautājums jaut, lai visi cilvēki varbūt pacela roku. Šeit es redzu daudz bērnu un viņas vecāki varbūt pacels roku, kas ir pret to, lai nākošgad šeit Rīga, kā iepriekš 15 gadai, bija geju praids. Pacelēt roku, kas ir pret? Es baidos, ka jūs neesat uzminējis auditoriju, Bukaini kungs, tad diez vai būs. Nu, tad, ja domāju, Amerika kungs būs prieksiks kopā ar Ušakovu. Krauzes kungs, jums bija vēl kaut kas par... Jā, paldies. Nu, šeit gan man gribētos nedaudz pakritizēt Amerikungu, jo man ir tā sanācis, ka man abas divas meitas mācījās pamatskolā, tagad viņas ģimnāzijā. Un mans princips ir tāds, jāizvēlās pamatskola vistuvāk mājai. Tātad izglītības kvalitātei visur jābūt ir vienādai. Es arī tā izdarīju. Mans meitas aizgāja mazākuma tautības skolā, tā nebija latviešu skola. Bet kāda ir attieksme pret mazākuma tautības skolām? Visu to laiku, kamēr viņas mācījās, Rīgas doma pat neparūpējās, lai bērni varētu sportot sporta zālē. Iedomājieties, mazākuma tautības skola, kur sporta nodarbības notiek gaitenī, pat to laiku, kamēr pārējiem mācās klasēs. Un tāda ir Rīgas domas attieksme pret mazākuma tautības skolām. Protams, ka tagad viņas mācās ģimnāzijā un visi kārtībā, bet tas, ko es gribu pateikt,
bērnam, it īpaši pamatskolā, jāiet tajā skolā, kas ir vistuvāk mājai, un tur arī jābūt gan atbilstošai izglītības kvalitātei, gan arī apstākļiem, un to mēs arī izdarīsim. Ok, paldies. Pirms mēs pārējām pie jautājumiem no auditorijas, jums ir šobrīd izdalītas tādas mazas lapiņas, katram vienu zaļu un vienu sarkanu. Mans nolūks ir saskaņot jūsu izvēles kaut kādos jautājumos ar mūsu godājumo mēru kandidātu izvēlēm konkrētos Rīgai svarīgos jautājumos. Un līdz ar to es no sākuma lūkšu cienījumajiem Rīgas domas deputātu kandidātiem pacelt rokas tiem, kas piekrīt šim izteikumam. Un pēc tam es gribētu, lai auditorijā tie, kas piekrīt, paceļ zaļās, un tiem, kas nepiekrīt, paceļ sarkanās. Un šīs tēzes ir sekojošas. Mans pirmās teikums ir sekojošs. Rīgas centrā, teiksim tā, starp tiltiem, kā tautā saka, vajadzētu pacelt un palielināt veloceliņu īpatsvaru. Cienījumie deputāti, paceliet rokas. Jā, nu, kā saka, kaut vai tur, kur šodien uzzīmē. Nē, veloceliņu. Ja, viss grib, ja? Ok, skaidrs, sapratu, ļoti labi. Tā, auditorija, kas grib redzēt vairāk velocelīņus? Jūs redzat, tas ir absolūti tautas un elītas saskaņa, vai ne? Nekas nevar būt burvīgāks. Nākamais jautājums būs mazlietiņ interesantāks, un tas ir jautājums pašvaldībai vajadzētu komunicēt ar iedzīvotājiem krievu valodā. Paceliet lūdzu no paneļa rokas, kas saka, ka jā. Aha, ok. Auditorija, jūs redzat, ka tā ainava kļūst mazlietiņi tāda daudz nozīmīgāka. Tieši tā. Nu, nesakiet, ne tikai tā. Nu, tieši tā, to jūs neaizmirsīsim to, ka Igors un Mārtiņš ir vienā sarakstā, vai ne? To nevajag, kur kā redzams, nav problēma ar saziņas valodu. Un trešais jautājums būtu sekojošs, mikroautobusu vajadzētu iekļaut Rīgas satiksmes struktūrā? Nē, bet piedošana, aha, nu, piemēram, lai varētu izmantot etalons dažādas. Jā. Aha, ok, labi. Pie tā tad mēs arī varam palikt un pāriet pie īstenībā noslēdzošās daļas, un tie ir jautājumi no auditorijas. Runājiet mikrofonos nevis tāpēc, ka kāds jūs varētu nedzirdēt, kas arī ir svarīgi, bet tādēļ, ka tas iet internetu tiešraidē. Pirmais jautājums mums ir atnācis raktiski, un tas ir jautājums, un kamēr mikrofons staigā apkārt, es viņu nolasīšu, tas ir jautājums Jurim Jurošajam un Baibai Brokai. Kas būs ar rēķiniem, kur ir saņemti visā Purciemā un Rīgā par nenomaksāto zemes nodokli no 2008. Gada? Juraš kungs un Brokas kungs. Necienītā kundze, protams, kas nevar atļauties teikt, bet juridiski pilnīgi absurda situācija, kam es piekrītu, un teiks... Ļaujiet atbildēt, un pēc tam noteikti, ka varēs vēl... Tieslietu ministrija ir izskatījusi šo jautājumu vairākas sūdzības, ir sagatavotas skaidrojošās atbildes, kuras Tieslietu ministrijas mājas lapā var apskatīt un iepazīt, un šī situācija nav viennozīmīga, jo ir dažādas situācijas. Ir tādi gadījumi, kuri spēkā stājies spriedums, kas jau ir jāizpild, un paši iedzīvotāji nav to pārsūdzējuši, un tā tiesiskā kārtība ir tāda. Otrkārt, tas, ko mēs esam palīdzējuši, es personiski esmu vērsusies arī patērētāja tiesība aizsardzības centrā, un vairāki rīdzinieki ir vērsušies ar to, ka vismaz ir patērētāja tiesība aizsardzības centra lēmums, kas šo piedzinēja kompāniju praksi atzīst par negodprātīgu, ja, un, teiksim, aizliegt komercprakstu. Tas ir pirmais solis, kas ir apturējis šīs darbības, un tālāk jau tas ir jautājums, kas ir tiešām tā ir jauna likumdošanas iniciatīva, tur ir, bet, diemžēl, tā ir tiesvedība, kurai ir jāiet cauri un ārpus tiesas, mēs nevaram izskatīt šo jautājumu. Es pati esmu arī rakstu uzrakstījusi, un, bet pirmais solis arī, kas ir jādara Rīgas pašvaldībai, Rīgas namu pārvaldībai, tomēr ir jāaktivizē un ar šiem esošajiem zemes īpašniekiem līgumu ir jānoslēdz, lai katrs cilvēks var rēķināties ar konstantu šo likumīgo maksājumu, kāds tas ir.
trešais solis, kas ir jādara, jo šobrīd Saimā ir iesniegts likumprojekts par piespiedu zemes nomas tiesisko attiecību izbeigšanu, kurš galu galā ir jāpieņem. Un es uzskatu, ka šie visi cilvēki ir cietuši valsts zemes reformas nepareizas realizācijas rezultātā. Un es uzskatu, ka valsti šobrīd, ja jums ir spēkā stājies tiesas spriedums, tad tiesiskā kārtība ir jāpild un ir jāmaksā vai ir jāpārsūdz tālāk, ja jūs neesiet nokavējis pārsūdzības termiņu. Jā. Nu, redziet, tas ir katrs individuāla lieta, bet es jums kopumā saku, kāda tie risinājumi, lai to situāciju nepieļautu. Un tas, kas ir jāpanāk, ka Saimā šis likums tiek izskatīts un pieņemts, un valsts atrod līdzekļus, kā šīs zemes atpērk. Es domāju, ja jūs neskrienat, jūs noteikti šo jautājumu var parunāt atsevišķi Brokskons. Man liekas, jums biežāk jābrauc uz Purvciem. Mums ir ļoti daudz, man ir ļoti daudz sūdzības bieži par šo jautājumu, ne tikai no Purvciem. Bet Purvciems ir vislielākās mājas, vislielākā iedzīvotāja skaits tiešām Purvciems. Jurašs kungs, jūs gribat? Jautājums bija arī jums uzdots. Jā. Skaidrs, protams, ka šīs ir sekas. Un šīs ir bezatbildīgas politikas sekas, ko ir pieļāvuši. Tātad pie varas esošie politiķi, kuri nav šo jautājumu pienācīgi vai nav arī gribējuši šo jautājumu atrisināt. Un tas, kāds ir mans vērtējums, es zināmā mērā atsevišķos gadījumos to vērtēju, kā nodziedzīgi un bezatbildīgi, jo tas robežojās ar izspiešanu. Bet, protams, es aicinu savus tiesības aizstāvēt tiesā, ja, protams, nav nokavēti šie visi termiņi. Bet pats situācijas vērtējums tiešām ir nožēlojami, ka tas ir iespējams. Ok, paldies, Bokaina kungs komentārs. Manīs būs lielā mērā Saimā nacionalistas, teikšu pseidonacionalisti, atbild par visiem tiesu izpildītēm. Un tagad padomājiet, lūdzu, uzdodiet sev jautājumu, cik daudz tieši latviešu genofondu dēļ tās tiesu izpildītēm bija spiesti aizbraukt no Latvijas. Paldies. Jā, paldies. Te ir jautājums kungam, tad ir jautājums šeit, un tad pēc tam skatīsimies, kā mums būs ar laikiem. Tā kā, lūdzu, cienījumie kandidāti arī atbildiet. Pirmkārt, jautātāji un arī kandidāti, lūdzu, taupiet laiku, tāpēc, ka laika nav īpaši daudz. Jā, droši. Mani jautājums Amerikam kungam, es pārstāvu Brīvā Arabiju Savienību, un jautājums sekojoši. Nesen bija Ungārijas vēstniecības konference par Gulagu Ungārijā. Un tur uzstājās jūsu partijas viens no vadītājiem, Pimenau kungs. Viņš runāja pasiņai no Staļina Zābaku, ko viņš darīja pret Ungārijas tautu. Okupācijas muzeja direktors, gan es pēc tādiem vārdiem zaudēju valodu. Pēc tam nesen bija 9. Maijs, Bužīgā pulka gājans, un tas pats Pimenaus, kas ir saskaņas valdes lodziklis kopā ar Arga Poņanko gāja, paceltiem tramparantiem un bļau vienu vārdu. Slava Staļino, atsapa ģiķiļu Latviju at fašizma. Jautājums ir sekojuši. Kur jūs runājat patiesību? Ok, paldies. Amerika kungs. Man ir ļoti grūti komentēt Pimenau kunga aktivitātes. Viņš nav mans partijas biedrs. Un tātad man arī nav šobrīd zināms tās visas darbības, kur viņš nodarbojas. Līdz ar to es nekomentēju cits partijas biedru, kā Pimenau. Ja iet runa par Rīgu un par sadarbību Rīgā ar Saskaņu un ar Nilu Ušakovu un viņu komandu un gods kalpot Rīgai komandu, tad šeit mēs esam ļoti labi, manuprāt, strādājuši jau divas sasaukums. Okay. Paldies kungam. Jā. Stādieties, lūdzu, priekšā īsi vismaz. Jā, Māris Traumaks. Tātad Mārtiņam Bondaram man jautājums. Es tā ieklausījos un man likās, ka izskanēja tā doma, ka uz Purvciem pļauniekiem traumai varētu pēc 4 gadiem solīt. Vai ir iespējams tomēr pārskatīt šo kapu traumai projektu un viņu to realizēt tuvākajā laikā? Paldies. Jā. Strādā, jā. Paldies, Māri, par jautājumu. Es gribētu teikt, ka ne Purvciem, ne Pļavnieku, ne Ziepniekkalna līnijas ir sākts projektēt. Projektēšanas darbs paņēmis kaut kādu laiku. Pēc tam, protams, jautājumi ir par atsavināšanām un tā tālāk, zemes atsavināšanām. Un tur ir vesela virkna niansēm, kuras es jums šobrīd nevaru pateikt, neredzot visu dokumentāciju. Bet tas noteikti ir pirmo 100 dienu jautājums, uz kur mēs atbildēsim un būvniecība sāksies, okay. Pēc iespējas ātrāk. Paldies, Mārtiņ.
džentlmenis ar uzrakstu klē, vāciski vai klī, angliski uz savu krēklu, aiznesiet viņam mikrofonu. Labdien, Edgars Jēkabsons. Un ir, protams, ir brīnišķīga iespēja uzdot jautājumu Rīgas vadībai. Amerikungs, jūs esat kapitāla daļa turētājs sabiedrībā Rīgas ūdens. Rīgas ūdens ir izveidojis tādu brīnišķīgu, noteikti visiem zināmu pasākumu kā Aqua Rīga, kas tirgo dzeramo ūdeni, tur ieguldot 300 tūkstošus eiro naudas. Līdz šim nav bijusi nekāda peļņa. Vai nav tā kā pienācis laiks šo bodīti slēgt? Jā vai nē? Rīgas ūdens ir ieguldījis, nav ieguldījis nevienu eiro centu iedzīvotāju maksājumiem. Rīgas ūdens ir izveidojis savu meitas uzņēmumu, kurš šodien apsaimnieko Baltijas ar urbumu. Un es neredzu pamatu šobrīd viņu slēgt. Nē. Jā. Ok. Jums jautājumi. Es saprotu, ka tur šie jautājumi droši vien, ka rosina daudz pārdomas arī panelistiem, bet laikam, ka tas ir nākamais jautājums no jums. Jā, mani stāvs Andris gribētu uzdot jautājumu Krauzes kungam un Brokas kundzei. Ir tā, ka jūs abi divi piedāvājat, kļūsiet par Rīgas mēru, nodrošināt nekustamā īpašuma atlaidi. Tad man ir jautājums. Krauze ir premjera padomnieks un Brokas kundzes vadītāja partija piedara tieslietu ministriju. Tad man ir jautājums. Kāpēc tad jūs esat nobombardējuši šo likuma projektu Saimā? Un kāpēc jūs domājat, ka iestājoties Rīgā jūs nodrošināšanās šīs atlaistas tikai rīdziniekiem, kāpēc jūs partijas jau nevar nodrošināt visai valstī? Paldies. Jā, paldies. Mēs nekādu likumu neesam Saeimā nobombardējuši, un jūs ziniet, ka pašvaldībai arī esošai domē šobrīd ir tiesības iedot atlaidi. 7,5 reizes viņu var samazināt. Viņu var samazināt tur, kur bija Džeimais Kulmē no 3,5 tūkstošiem uz 500 eiro. Jau tagad ir tiesības, un jebkura pašvaldība to var izmantot. Un kāpēc pašvaldības neizmanto? Un tad jautājums tiešām ir esošai Rīgas domai. Mēs varam pieņemt likumu un piespiest visām pašvaldībām nulli. Nezinu, kur tad viņi, protams, ko viņi teiks mums. Ja? Bet pašvaldībām ir jābūt tiesībām elastīgi, un pašvaldība var piešķirt šīs te atlaides. Jā, ok, Brokas kundze. Jā, es gribētu teikt, ka arī varbūt īsti neatbilst patiesībai. Tieslietu ministrs uzreiz pirmais, ko pieņēma apturēja kadastrālās vērtības patreizējā, teiksim, lai tās nepalielinātos, un divu gadu laikā ir jāizstrādā pilnīgi jauns kadastrālo vērtību aprēķināšanas metodika. Tas ir numur viens. Otrs, Rīgas domas saistošie noteikumi tiešām paredz maksimālo 1,5% šo likmi, jā, teiksim, no kuras tiek aprēķināts, pie tam ar katru gadu samazinot ēkām kvadratūru, tā kā pat tad, ja valstiskā līmenī mēs pieņēmām lēmumu apturēt, lai nekustamā īpašuma nodoklis neaug, tad patreizējie Rīgas saistošie noteikumi tomēr paredzēs katru gadu pieaugumu, tāpēc, ka tiek samazināta kvadratūra skaita ēkām no 50 un tālāk aiziet līdz 30. Tā kā tas, kas būtu jādara, pirmais ir jāpamaina arī nekustamā īpašuma šie saistošie noteikumi par piemērošanu Rīgā, lai tas neaug, un tālāk ir jāskatās, kuras ir tās kategorijas, kurām mēs piešķiram vēl atlaidi līdz 90%. Okay. Paldies. Jaunkundze aiz mugurē. Labdien visiem klātesošiem, Jeļanija Sajana no Biedrības Latvijas nākotnes forums. Mans jautājums ir atvērts visiem runātājiem. Kas no jums ir gatavs svērsties tiesā ar lūgumu izvērtēt šodien tiklīdz izskanējuši publisko naidu korināšanu no Eiroskeptiķa rīcības partijas pārstāvja? Paldies. Paldies. Es manuprāt, atbildēšu pirmkārt. Es gribēju pēc tam to teikt. Es atvainojos visiem, kas... kuriem nākās dzirdēt nekad, nevienā forma, nevienam žurnālistam neesmu atļāvusies aizvainot nevienu tautību, nosaukt tādos vārdos, kā to teica Eiroskeptiķis, vai nu viņš klāj melo vai dzīvo citā realitātē. Līdz ar to ar vislielāko cieņu izturos pilnīgi pret visām tautībām, pret visām nācijām un gribu redzēt tās lojālas dzīvojumu Rīgā, Latvijā, cienot mūsu valodu un kultūru un esot kopā ar mums. Tas ir tas mans lielais mērķis, bet ar lielāko cieņu pret ikviem. Tā kā jūs varat pateikt, ko tieši es pateicu, kur ir naidu kurināšana? Vairākas reizes, bet tīpaši mani pajautrināja jūsu diezgan agresīvas jautājumus par seksuālajām minoritātēm. Ok, labi. Skaidrs, tad jums nepatīk, ka mēs esam pret geju praidiem, ja? Mēs vienīgā partija, kas ir pret geju partiju. Un 1. jūnija, bērnu aizsardzības dienā, mēs uzstādīsim publisku pasākumu, lielo, ļoti lielo.
Tāpēc, ka mēs no paša sākuma teicam, ka tas vispārīga Latvijas pederastija, ja, pederastizācija, okay, okay, draud okay, okay, tieši okay, jums, latviešiem. Man diemžēl... Es domāju, ka Latvijā ir daudz citas vietas, kur var izpausties šādā te leksikā un ar šādiem te argumentiem, bet... Sāksim ar to, ka es pateikšu paldies visiem šīs dienas panelistiem. Problēma ir tā nevis, kāpēc, ka viņi no jums bēg, nepārprotiet to. Veselai virknei no viņiem ir jābūt TV24 uz televīzijas debati. Tādēļ, ja jūs viņus noķersiet pa ceļām, tad ķeriet un uzdodiet āķīgus jautājumus. Ja nenoķersiet, nu, kā saka, es baidos, ka es nevaru jums neko tur palīdzēt, bet liels paldies jums, kā atnācāt šobrīd un, nu, kā saka, izdarīsim uzmanīgas izvēles. Jūnija sākuma vēlēšanās. Paldies!